lily low. Hey, lily, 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 low. Nu, kāds internets? Super! MiFi pievelk. Huawei MiFi rūteris taviem vasaras piedzīvojumiem. Lieto mājās, ņem līdzi, dalies ar draugiem. No 9,99 eiro mēnesī ar visu rūteri. Tele 2. Izvēlies izdevīgāko. Ja tev ir 1 līdz 12 gadi, ieej www.rimi.lv. Piesakies Rimi bērnu maratonam pats vai saki, lai mamma un tētis tevi piesaka. Izņem savu skriešanas numuru Rimi hipermarketā. Tiekamies 16. maijā. 11. novembra Krastmalā no 10. rītā. Uzvarētāji būs visi! Rimi bērnu maratons 16. maijā no 10. līdz 3. Laukos, tirgu, veikalos atrodam vislabākos produktus, kas garšo jums. Gatavojam atbildīgi, garšīgi un mūsdienīgi. Pievienojies žurnāls Ievas virtuve, populārākais recepšu žurnāls Latvijā jau vairāk nekā 5 gadus ar pārbaudītām receptēm un lielisku komandu. No rūpīgi pārdomātām vissīkākajām detaļām tiek radīts ideāls mehānisms, kura kārdinājumam mūsdienu cilvēks nespēj turēties pretī. Husqvarna. Vienmēr soli priekšā. Speciālie piedāvājumi jau veikalos. Dzīve dzirkstī. Jaunums. Rīgas prestižguvē. Grilla sezona sākas Rimi. Siera kūkām no Staburadzes konditorijas dažādi veidi 800 gramu ar kartimans Rimi 25% atlaide. Un dzirkstošais vīns Rīgas prestižka vīd dažādi veidi 0,75 litri 3,99 €. Rimi. Maksā mazāk, dzīvo labāk. Lasi žurnālu, kas jauns, un par grīdām mājās nebūs kauns. Pērc žurnālu, kas jauns, un piedalies izlozē. 6 nedēļās 6 aeroboti. Kas jauns, Adamoviči? Nomazgāt tik noturīgus taukus? Sievas māte domā, ka bez priekšmazgāšanas tas ir neiespējami. Īpaši vēl redzot filtru. Sievas mātei vajadzētu lietot Fairy Platinum kapsulas, kas likvidē noturīgus taukus un notīr tos pat no filtra. Neiespējami. Tāpat kā tētis labākā ar cepumus domādams, ka nomazgāt tādus taukus ir neiespējami. Par laimi mamma zina, ka Fairy Platinum notīra noturīgus taukus 3 reizes ātrāk. Tētis par to ļoti priecājas. Vienalga kāds Fairy, tas mīl neiespējamo. Ja tev ir alerģija, tad koks nav koks, bet gan milzu alergēns. Taču 24 stundu klaritīna parasti neizraisa miegainību un iedarbojas ātri, lai atvieglotu smagākos alerģijas simptomus. Sāc dzīvot brīvi ar klaritīnu jau šodien! No ceturtdienas līdz trešdienai pašmāju veikla tīklā Top. Gāzāts dzēriens Fanta Orange 2 litri maksā 1,19 € un torte cielaviņa 700 grami tikai 5,99 € un vēl 101 sveiciens visām māmiņām. Veikali Top. Guli droši kā vien vēlies. Always Extra Night uzsūt šķidrumu atsmirklī pat apgriezta otrādi un uztur virsmu sausu, lai var gulēt bez raizēm. Līdz 100% aizsardzība pret noplūdi. Always. Jusk veikalos tikai 2 dienas, 9. un 10. maijā. Pilnīgi visam tekstilam atlaides sākot no 25% līdz pat 70%. Pasteidzies un atrodi sev piemērotāko. Pērc arī Jusk LV. Arī apstāšanās ir daļa no ceļojuma. Pie sevis un savas būtības. Greenfield tēja. Iekšēja harmonija. Taupi, iepērkoties Supernetā. Zāļu šķiņķi ķekava maksā tikai 2,19 € kilogramā. Zemes cenas tagad un vienmēr. Un punkts. Supernetā. Labdien! Labdien! Vai spēli mainās vārdē pasūtījāt? Pasūtījām. Vai ciemiņus aicināt? Ir. Atbalsta grupa būs? Būs! Spēlēsim? Jā! Spēles karstumā neiztrūks nervu skutinoši jautājumi. Kļūdīties jūs vairs nedrīkst. Tad gan izcauri. Kādā krāsā ir ledus lāča āda? Fanu Gabilas, draugu atbalsts un salda pikantie komentāri. Kaut visā pasaulē būtu šādi bērni. Ja paskaties, kas pa skaistuli? Tiekamies noslēgumā.
notikuma spēlē maini vai zaudē. Šovakar 10:50 kanālā LNT. Raidījumu piedāvā elektronikas veikaltīkls Euronix. Lielbritānijas karaliskais mazulis ir sagaidīts. LNT sveic laimīgos vecākus ar ģimenes pieaugumu un piedāvā. Ieskaties karaliskās dzimtas dzīvē un jaunā troņmantinieka gaidīšanā. Viņu dzīvei ar sajūsmu sekot cilvēki visā pasaulē. Dokumentālā filma Karaliskais mazulis. Šovakar bez 5:10 kanālā LNT. Tagad dagpunktā ar diennakts spraigākajiem notikumiem. Pēc tam riskantā atjautības spēle maini vai zaudē. Bet vēlāk dokumentālā filma par Britu karaļnama jaunākā mantinieka gaidīšanu.